Dabā gājējušas. Dabā gājējušas. Atklāj un piedzīvo mežu podkāstā ar Kārli Taukaču un Inesu Pučeku. Sveiciens kārtējā epizodē podkāstā Dabā gājējušas. Cilvēks jau visens ir tiecies pretī debesīm, to apstiprina jau sengrieķu mitoloģiskais tēls Ikars, kuram tēls izgatavoja spārnus, un arī tas, ka skatu torņi un platformas ir viena no iecienītākajiem atpūtnieku galamērķiem. Šobrīd, kad dzīvojam tehnoloģiju laikmetā, nav vajadzīgs ne skatu tornis, ne Ikara spārni, lai paceltos virs mežu galotnēm. Pietiek vien ar bezpilotu gaisa kuģi jeb dronu. Ar bezpilotu gaisa kuģiem pasauli pazīstam jau gadus simts. Taču tik pieejami, kā tie tagad nav bijuši nekad. Lai noskaidrot, kāds dronam sakars ar mežsaimniecību, esmu aicinājis ciemos Kārli Lindi, Latvijas valsts mežu bezpilotu gaisa kuģu eksploatācijas vadītāju. Sveiki. Un Edžu Ķaukuli, dronu entuziastu un vidzemes iecirkņa vadītāju Sijās Koksals kapet. Sveicināti. Lai mazliet iepazītos, droši vien jāsāk ar to, kā un kad jūs pirmoreiz sākāt lidot. Kā tev, Kārli? Man pirmā pieredze ar dronu bija pirmajā darbvietā Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūrā, kur tad šiem bezpilota gaisa kuģiem fotografējām Latvijā pilsētas priekš topogrāfisko karšu izveidus. Tur tad arī sākās šī mana pieredze lēnu garu ar dronu izmantošanu. Tad jūs tā kā bildējāt tādu tā kā ortofoto, tā kā Google tos no kosmosa, jā, tikai pēc tam viņi pārzīmēja un uztaisīja par karti, tā kā. Principā, jā, sanāk, lidoja dronu ieguva šie te pilsētas ortofoto karti. Tieši lidojot 120 metru augstumā, šī te ortofoto karte sanāca mērogā 1:2000, kas bija tieši vajadzīgais mērogs šai topogrāfijas kartas izveidai, kādēļ tad darbā topogrāfi vienkārši varēja zīmēt pa virsu šie te ortofoto karte uzreiz, kas ļoti atviegloja viņu darbu. Nu jā, loģiski, ka visu var redzēt no augšas. Nu un tevēģu, ka tu? Es pirmoreiz sāku lidot ar dronu, man šķiet, tas bija 2015. Gads, kad man uzdāvināja Ķīnas mazo droniņu. Tam nebija ekrāna nekā, bet bija maziņa dažu pikselīšu kamera. Un tad man līdzīgi bija tā kā Ikaram, kā tu ievadā minēji, man ļoti, ļoti gribējās redzēt, kā tas izskatās no augšas, un es biju tādā sajūsmā, kad uzņēmu to pirmo bildi, un tā bija mana tāda pirmā pieredze, bet kāpēc arī man to dronu uzdāvināja, jo es diezgan biju ļoti daudz informāciju vācu par to, kādi te droni šobrīd ir pieejami, un es visu laiku skatījos un sapņoju pa DJI dronu, tajā laikā bija Phantom 3 iznācis, un tajā brīdī, kad iznāca Phantom 4, tad es arī ilgi nedomājot to dronu nopirku, jo lidojot ar to mazo ķīnieti, bija tā, ka tā vadība viens pret viens atbilda arī tam DJI dronam, un es biju ļoti labu skilu jau ar viņu ieguvis, un man bija ļoti ērti, un jā, un tad es arī sāku 2016. Gadā tā kārtīgi. Nu, man tā pieredze sākās jau 2018. Gadā, man tādas pieredzes ar ķīniešu mazajiem droniņiem nav. Man pirmais jau uzreiz bija 4. Phantoms. Jā. Ok, tad jūs katrs nākat no sava, tā teikt, background ar savām fīčām. Un kas tad ir šobrīd, kāda tad ir šobrīd, cik tālu mēs esam izauguši un katrs no jums, kāda tad ir tie jūs tiešie dar pienākumi, Kārli, varbūt? Manam pienākumi Nu jau ir maliet attālinājušies no tādas ikdienas lidošanas. Man jau vairāk ir tas vairāk kā procesa uzraudzība, procesa attīstība. Patams, reizēm sanāk arī ir vajadzība, kad palidot. Un pat reiz vairāk sanāk ir tieši mācība organizēšana uzņēmumā. Šos te jaunos pilotus apmācu iedod viņam to pirmo pieredzi drona pilotēšanā, lai tālāk, tā teikt, ievirzītu individuāli, ka viņi paši jau sāktu darboties. Nu jā, man arī jāatzīstās, ka arī es esmu pilots, un arī Kārlis ir mans, nezinu, drona sargeņģelis, un ja kaut ko vajag, tad droši var vēsties, un viss notiekās. Nu un kā tevēģi, tev arī ir kaut kāds dronu virspavēlnieks, vai arī tu vienkārši viss pats? Nu ir tā, ka man neviena drona virspavēlnieka nav, es esmu uzņēmumā pats tāds calmlauzis, un pats esmu... Teiksim, tā ar mērķi atvieglojot savu ikdienas darbu, es arī uzreiz, kā es iegādājos dronu, es uzreiz sapratu, ka man viņš ir ļoti, būs ļoti noderīgs arī ikdienas darbos mežsaimniecībā, un tad nu šo gadu laikā es dažādi mēģinu dronu izmantot, lai pēc iespējas gan atvieglot savu darbu, gan arī
lai dotu vizuālu priekšstatu par to, kas notiek mežā klientiem, kuru mežus mēs apsaimniekojam. Nu, tas ir sākot no vienkārši skaistām bildēm pēc dažādu mežsaimniecisko procesu veikšanas, piemēram, pēc jaunaudžu kopšanas un tamlīdzīgi, vai piemēram, ciršanas procesu uzraugot, lai redzētu, piemēram, kas ir nocirs, kas nav un tādā veidā. Un jā, nu tad es ikdien arī mēģinu kaut arī uztaisīt, piemēram, tādas filmiņas, lai parādītu klientam visas meža aktivitātes, kas ir veiktas īpašumos. Nu tādā veidā es vairāk tā improvizēju, man nav neviena tāda tā kā tiešie pienākumi saistībā ar dronu, tas viss, ko es daru, ir tāda mana paša iniciatīva un Tas diezgan labi strādājām. Ok, skaidrs labi par tiem mežsaimnieciskiem pasākumiem, par tiem mēs parunāsim, bet no sākuma, lai vispār mēs varētu lidot uz mežu, mums droši vien jāsāk ir ar to, lai vispār viņu paceltu, apgūtu un tā tālāk. Kā tas reāli notiek? Jo savu pieredzi es varbūt šoreiz netik daudz dalīšos, jo jums noteikti pieredze ir lielāka, tāpēc es labprāt nu, tā kā vēlētos jūs uzrunāt, lai jūs pastāstat par savu kādām prasmēm ir jābūt, tur nezinu, tur nebaidies, tur labam datorspēļu spēlētājam. Nu, kā tas notiek tādam vienkāršam klausītājam, kurš aiziet uz veikalu un es tagad gribu būt dronists? Jā, nu, es domāju, ka datorspēļu pieredze no bērnības ļoti palīdz tam, bet galvenais, kas ir vajadzīgs, lai tu būtu drona pilots, vienkārši ir jābūt vēlmei to darīt, jo būsim godīgi, tas ir ļoti vienkārši un arī muļķu droši. Bet nu, galvenais ir, protams, pārvarēt to pirmo satraukumu, kad viņu pacel un apzināties to, ka tas ir vienkāršāk nekā tas varbūt šķiet no malas. Un saistībā ar darbu es arī esmu mēģinājis kolēģus ievilkt tajā, nu, izmantot dronus vairāk. Es izveidoju arī tādu brošūru gan mūsu Latvijas kolēģiem, gan arī Skandināvijas, kas ir jāņem vērā, lai tev tas drona kadrs būtu daudzmas skatāms, lai tā kompozīcija būtu, kaut kādi tehniskie risinājumi, nu kādā, piemēram, režīmā lidot, kādus settingus lietot, uzstādījumus, nu tādā veidā. Un, protams, tā lidošanas tehnika, tas ir viens un ir otra lieta, nu ko tad tu gribi panākt ar tām bildēm vai to video, ka tu viņus esi uzfilmējis. Tas ir ļoti vienkārši viņu pacelt, lidināt, nobildēt, uzfilmēt, bet ko tālāk tas ir jautājums, jo man palīdz tas, ka man pašam ir interese uz video montēšanu, uz bilžu apstrādi un tad man tas nāk tā diezgan dabiski, bet, protams, tā viena lieta ir drons un pilotēšana, otra pēc tam tā pēcapstrāde. Nu, tad tas ir tas varbūt Ko ir grūtāk cilvēkam iemācīt, ja viņš, nu, ja viņam tas tā baigi neinteresē, vai ne? Tāpēc ir dronu izmantojot ikdienā, ir jāsaprot priekš, kam tu to dari un ko tu darīsi tālāk ar tām bildēm. Nu, tā man, kā tev varbūt tā pieredze, tad drusku savādāk tev. Tīsnībā, nu, lielākajā daļā es varētu Edžim piekrist. Pirmkārt, jāsākot ar pašu drona pilotēšanu. No vienas puses, jā, kā teiksim, tā pati datorspēļu pieredze varētu palīdzēt, bet no sevis madītajām mācījām esmu redzējis, ka, teiksim, cilvēku darbinieku jau no pusmūžu vecumā arī īstenībā ļoti ātri pie tā pierod. Un pēc tam pašu brīnās un saka, man jau likās, ka tas būs baigi sarežģīti, bet es te... Pirmo reizi palidoju, man jau uzreiz jau tā sapratne un es saprotu, ka tas nekas grūts nav. Jā, tad patās arī tu viss ir atkarīgs no pašā cilvēka tās vēlmes, gribas spēka, vai ir tā iniciatīva tālāk šo te dronu apgūt, jo tā viennozīmīgi nav tāda lieta, kuru var vienkārši tā uzreiz uz sitienu viss zināms. Tas tomēr ir tāds kā mācību process pašam tagad es sevi. Nu, tā kā, nu, tā iniciatīvas laika to lietu to apgūt, jo tur, nu, tam vajag mazliet laika, lai to varētu tiešām pārzināt visu to. Tāpat tās arī tā ideja, kam to vispār to izmanto. Tomēr, cik ir, nu, plaši tas ideja lauks, arī tik plaši tas drona pielietojums. Tieši tā. Ja mēs laiku var kaut ko
jaunu izdomāt, kur viņu varētu pielietot. Nu, tad skaidrs, tad vienkārši tas ir jārāda cilvēkiem tas, ka tas ir rokas pagarinājums, ka mēs varam redzēt tālāk, ātrāk, un, protams, paši iniciatīva, ka gribās un ka to vajag. Bet kā ir ar kaut kādiem nu, nozīmīgākiem kaut kādiem noteikumiem? Nu, ne jau tā, ka es vienkārši ņēmu un tagad lidoju, kur un kā gribu, jo tomēr tur kaut kādi drošības aspekti, tas pats drons varbūt, nezinu, tehniska kļūme, viņš var nokrist vai vēl. Kā ir ar to drošību noteikumiem? Kas to regulē un kas varbūt ir nu, jāievēro pat varbūt tādā vietā kā meša, kur it kā neviena nav, bet nu, tāpat jau nevar vienkārši? Nu jā, tomēr drons, kā minēja, ir pietiekami. Kā es saku, nu, ietiekams no smags, viņš pietiekam atlido, un viņš, protams, drošības riski arī es savu, tomēr ar viņu ir. Un no likuma puses šī lieta tiek arvien vairāk tā kā attīstīta, sakārtota. Tajos laikos, kad es uzsāku ar dronu lidot, tad principā varētu teikt, tie bija mežonīgie rietumi, katrs darīja, ko grib, kā grib, lidot cik augstu, kur grib, kā grib, kā teikt, nozīmīgākajā attīstības lietas bija 2021. Gadā, kad bija iznāca šī tā Eiropas regula, kas daudz maz jau sakārtoja šīs lietas. Tagad, lai dronu pilotētu, šim pilotam tomēr ir jābūt nokārtotai šeit A1, A3 apakškategorijas pilota apliecībai, kas ir tā teikt pats pamats, lai varētu likumīgi sākt dronu izmantot. Pēc tam, protams, ir vēl jau nākamās pakāpes, kas jau ir specifiskākas ar īpašākiem pielietojumiem, bet tas standards būtu šī A1, A3 apakškategorija. Tur ļoti atšķirās tas, cik ir drona svars, vai ne? Un tie mazākie, vienkāršākie droni, tur tie noteikumi nav tik strikti, bet, protams, tev ir tas pats pamatiņš ir jāzina. Nu, piemēram, ka tu dronam vienmēr ir jābūt redzeslokā, nedrīkst lidot virs 120 metriem. Un, protams, arī tā pati aplikācija, un es šobrīd runāju par DJI droniem, kur ir nu, tādi tirgū vispopulārākie un drošākie. Nu, viņi jau arī tevi brīdina, un arī tās aizsorgi joslas, kur tu nedrīkst lidot, it kā tas jau arī ir visu laiku apdeitā, tas softvērs ar to it kā likumdošanu, kur tu vari lidot, kur tu nevari, un viņš to pat... Ja tu esi pielidojis tuvāk kaut kādai aizlieguma zonai, nu tu nemaz pie viņas pat klāt neteici, nemaz dronu nevari palaist. Un tā kā mums, ja mēs vairāk runājam par meža saimniecību, nu galvenais ir nu, paskatīties, nu vai tuvumā nav cilvēki, vai tu tiešām esi viens ar to savu dronu, tad arī var tā, es domāju, brīvi un neuzraukties. Cita lieta ir, tu droni izmanto, piemēram, publiskos pasākumos, filmē kādas aktivitātes, kur ir cilvēki iesaistīti, nu tad gan ir tiešām ļoti vērīgi jāpieiet lietai, jo tā nu nav spēļmantiņa. Bet nopirkt to var, jebkurš dronu var iegādāties, jebkurš bez apliecības, vai ne? Tā ir, jā, tieši, tieši pateicu, ko es arī biju piebilst, nu jā, mežā tie riski ir mazāki, bet no, protams, pilsētā tā jau ir pilnīgi cita lieta. Un tas arī mazliet tā dīvaini, ka nu, jā, dronu mēs varam, ja nauda ir, jebkuru varam iet iegādāties, bet no... Būtu labi, ka tu esi izgājis to pamata apmācību, dabūjis to sertifikātu, ka tu vari droši lidot un... Jā, bet es domāju, ka nu, nav arī problēma, ja tu esi iegādājies to mazo vienkāršāko dronu, un kurš pilnīgi atbilst tām tavām vajadzībām, nu tu vari pirmajā reizē aizbraukt atklātā vietā, kur nav māju cilvēku, un nu, ir arī tas muļķu drošais režīms sākumā, kad tas drons neizlidos ārpus, es neatceros precīzi, cik bija tas beginner mode saucās. Beginnerā laikā viņš bija 50 metru altas, kad... augstums, kaut kādi, man liekas, 100-200 metru attālums. Jā, un tad tu mierīgi vari izmēģināt jau pierast, saprast, ir arī katram tam DJI dronam nāk līdzi tāds tā kā virtuālais droniņš, ka tu pa dronu neceļot, ka tu jau iemācies tos kontrols tikus, un tu vari lidot tā kā digitāli, nu, redzus ekrānā skatoties. Tā kā nevajag pa to satraukties, ja ir vēlme tiešām, ka jūs redzat, ka drons jums var noderēt ikdienā mežsaimniecības darbos, tas nav nekas sarežģīts un nevajag baidīties. Es atceros pats sevi, kad es mācījos ar automašīnu braukt, man bija tā, kad es pabraucu pirmos kilometrus, man rokas ir pilnīgi stīvas pie tās stūras, visas saspringts. Protams, tā arī ir pirmo reizi dronu lidinot, tāpēc nevajag forsēt, vajag visu tā mierīgi pēc kārtas
darīt soli pa solītim un tad arī nāks tā pieredzīt un tad arī skatoties pēc tam vajadzībām, nu, var iet solīt tālāk un kārtot tās atļaujas, nu, jā, skatoties pēc tam, kādu tev vajag to dronu izmantojumu, cik lielu dronu un tā. Nu, skaidrs, tad jau jāsāk laikam ir veco labo Google, jāiek Google kas un kā, tad jādodās ir uz kur tur to mājaslapu, jā. Jāmeklē informāciju CA mājaslapā, jā, tad jā, tur laikam visu var arī saprast un tad tikai lidojam. Nu jā. Katrā ziņā, gribētu teikt, ka varbūt no pašas civilās aviācijas puses varbūt noderētu tāda kā vēl lielāka reklāma par šīm lietām tagad no sabiedrības. Informētības, ka daudz jā. Nemaz nezin, jo... Jā, tas sabiedrība vajag informēt par šādām lietām, jo tā vai cicamāk arī ir, ka no vienkārši daudz par to vienkārši joprojām nezin. Ā, nu jā, jā. Vecmāte uzdāvina savu mazbērnam dronu, paceļ tur, kur nevajag un visiem slikti ir, nu tā kā likums pārkāpts un varbūt kādas varbūt nekārtības. Vai... Jā, bet nu teiksim tā, nu tā jau ir daudzām lietām, nu jaunām, kas vēl tikai savā ziņā vēl tikai ienāk, nu, tā šī te drona tehnoloģija, teiksim, pie mums joprojām ir, teiksim, gribētos teikt, pietiekami jauna, un jāpie to kādiem gadiem, lai tas būtu jau tā kā sabiedrībā jau vairāk nostiprinājies. Jā, turpinot, ko tu saki, tā lieta joprojām liekas jauna, bet ja salīdzina ar to, kad es sāku 2016, 17, 18 gadu, nu, ja tu paņēmi ārā dronu un parādīji mani drons, tad bija tā, wow! Tagad ir, drons ir, man liekas, nu jau ļoti daudziem mežsaimniekiem, gan privātajā sektorā, es saprotu, arī Latvijas valsts mežos jau ir, katram meistaram ir, nu, piekļuve vai ne pie drona un ir iespēja, ja tu vēlies izrādi interesi, tu vari dronu dabūt. Es skatos arī privātajā sektorā tiešām, ka tie droni ir ļoti daudziem. Un tas vairs nav nekāds, nu, tāds baigais brīnums un pārsteigums. Tiem, kas par to interesējas, tiem tas, protams, vairs nav jaunums, bet tā kopēji ņemot, tas vēl ir tāds pasvaigs. Nu jā, nu tas ir tāds, nezinu, tā kā nišas produkts, nu, kam vajag apstīties tālāk, ātrāk tie ir, bet kas, teiksim, strādā mājās, teiksim, vai birojā, nu viņiem tas drons bijis, nebijis, viņiem vajag smuku saurietu vai tur kāds bildīt. Un ja jau mēs pieskārāmies, tad, nu, varbūt sāksim ar Kārli saprast, cik, par cik te lieliem apjomiem mēs runājam, cik te mums ir to dronu, to pilotu, nu tas ir, nezinu, tie ir daži desmiti vai simti, cik tad īsti tas apjoms ir tiem, nu, teiksim, mums valsts kā valsts mežiem, cik te mēs esam? Gada laikā kopš sākām dronas izmantot, mūsu gan pilotu skaits, gan flote ir ar katru gadu arvien augusi, un uz doto brīdi mūsu dronu flote sastāv nu jau vairāk kā 140 droniem, un šajā gadā ir palnots arī vēl viņu palielinātu, un pilotu skaits arī jau ir audas, un tie jau vairs nav desmiti, bet jau simti, un pat reiz jau ir nedaudz virs 400. Šo te darbinieku, kas tālādības pilota apliecību ir ieguvuši un vismaz kaut pāris reizes, bet savām darba vajadzībām daži dronu ir izmantojuši. Protams, šajā tāp 400 ir darbinieku, kas viņus izmanto ļoti aktīvi un principā dronu izmanto katru nedēļu. Protams, ir arī tādi, kam dronu pielietojums vairāk ir sezonāls, kādiem atsevišķiem darbiem. Es drīkstu vaicāt... Kādi tad ir tie galvenie veidi, kā Latvijas valsts meža darbinieki dronu izmanto? Vienkārši nu, tāpat kā atvieglojot savu darbu, iegūstot vairāk laiku, vienkārši aplido un apseko, jeb jums ir izveidota kā uzdevuma kopums, kas ir jāveic, ja tu to dronu esi palaidis, jeb kā jums tas ikdienā notiek? Principā bija, skatsuros, bija šie te izpētes projekti, kuros tika... mēģināts no testēt, kuros tad šajās darbos tad tās drons būtu efektīvi pielietojams, kur tad nu ar dronu lidojot, tas darbs varētu tikt paveikts ātrāk nekā to darot ar, teiksim, nu ar vecajām metodēm iejauta kājām. Un tad, teiksim, viens no populārākajiem ir meža meliorācijas sistēma apsakošana, kur nu darbiniekam ar kājām tie būtu liela attālumi, nogurdinoši, potenciāls, nezinu, traumēšanās risks, teiksim, tās pašas bebrāles, un tad, nu, tas patreiz ir viens no vispopulārākajiem tad darbiem, kur tad drons tiek pielietots. No savas puses varu teikt, ka šobrīd dronu es izmantoju
visvairāk īpašumu apsakošanā, tīri, lai saprastu to kopējo ainu, jo būsim godīgi, nu liekas, ka tu ar dronu no augšas, tu redzi pilnīgi visu, bet nu nekad tu neredzēsi tik labi kaut kādas specifiskas lietas, ja tu būsi iegājis. Piemēram, es redzu, piemēram, tur 20 gadīgu jaunaudzes viņā ieeju, es apmēram saprotu to, kā tas izskatās no lejas, tad es paceļu dronu, pārlidoju pāri, saprotu, ka tā vieta, kur es stāvu visur pārējos, tur, piemēram, 10 hektāros ir tieši tāda pati, nu tad es pieņemu, ka tā audze arī tāda ir. Vai arī, piemēram, īpašumu pirkšanā, īpašumu pārdošanā, vispār īpašumu novērtēšanā kā tādā, kad ir daudz īpašumu jāapsako dienā vai kaut kādā laika termiņā, tad drons lieliski palīdzis uztaisu bildes no vairākiem rakursiem, pēc tam pēcapstrādē iezīmēja to robežu, pa ko ir runa, un tad cilvēkam, kurš pērk vai pārdod, ir uzreiz tā kopaina daudz skaidrāka to. Salīdzina vēl ar inventarizācijas datiem, un jā, tad tas tā ļoti labi strādā. Nu jā, it kā visiem viens, bet katrs tomēr ir savādāks, jo, cik es saprotu, to eģi tā kā dara visas lietas, tā kā no A līdz Z, mums savukārt tas ir tā kā vairāk sadalīts pa procesiem, vieni pa grāviem, vieni pa mežu, vieni pa atjaunošanu, pa kopšanu, un tā arī ir laikam, kad tie darbi jau arī atšķirās no tā, ko kāds process dara, jo es, teiksim, ikdienā man ļoti, teiksim, lielākais darba laiks drona aiziet tieši apsekošanu, kas ir šie te bojātie koki, kaut kā arī. Pēc kaut kādām vētrām, tiem pašiem izgrauži, ka vienkārši nolido to kvartālu Jā. Un nav jāsteigā tik saliec punktus, un tad, ja tiešām vai kaut kāds papildus mērījums, tad jau tu zini konkrēti, uz kurien aiziet. Nav tā vienkārši, ka tu klīst pa mežu, meklē nezin ko, nezin kā. Nā, mums attīstās mežēs tas drona pielietojums atšķirās pa procesiem. Teiksim, mežkopība dara vienus darbus, vides eksperti dara pilnīgi kaut ko citu, zemes dzīves dara vēl kaut ko pilnīgi citu. Mm. Bet no kopā tas ir kāds savākās tā galvenais tas ir tā apsekošana. Mm. Ok, un teiksim tiem pašiem nu, mums kā valsts mežiem, kas mums bija tas pirmais, tiem celmlauži, ja nemaldos, bija mežkopība, jo viņi tā kā strādā ar jaunaudzi, kur viss ir redzams, un tad kā tur tas tālāk attīstījās? Cik te atceros no tām vēstures lietām, jā, tas bija pirmā bija mežkopība, kas uzsāka to lietu, un pēc tam tad tas labais piemērs pārgāja vēl uz plānošanu, mežstrādi. Un tad jau beigās tagad ir tā, ka principā visi procesi, kur ir kaut kādi darbības mežā, ir jau sākuši izmantot dronus. Jā, nu tad respektīvi, katrs ir atradis to atzinis par labu, kur tas drons ir super noderīgs konkrētajā. Jā, tā niša ir atrasta katrā procesā, kur viņu var pielietot. Jā, nu es kā plānošanu mierīgi par bojātiem kokiem izcils darbarīgs. Nu, Edži, tu teici arī, ka tu tā kā iedvesmo tos citus savus darbinieks, un kā teiksim ir jums ar tiem citiem darbiem, tu tā kā dari vienu no A līdz Z, un ko teiksim tavu kolēģi arī tā kā ņem no tevis to labo pieredzi vai paši lauž, un tad jūs salīdzināties, kur kāds darbiņš labāk darāms? Ne, protams, ka katrs tomēr pielāgo dronu savām vajadzībām, un kā jau mēs te minējām, jā, ir ļoti daudz veidi, kā tev drons var palīdzēt. Nu, piemēram, zinu, ka man kolēģi arī tāpat kā es apsako, piemēram, platības pēc augsnes gatavošanas. Tu uzreiz ļoti labi vari redzēt, kur kāds stūrīts varbūt ir palicis, kur varbūt kāda robeža pāri. Vai, nu, pēc tam tu arī pēc tās bildes daudz maz jau vari saprast, nu, piemēram, attālumu starp vagām vai ne, nu, ir daudzas niansītes, un, protams, katrs jau izmanto pēc sava ieskata, bet es jūtu, jā, nu, ka tas ir vēl drusciņi tā kā autiņos, un varbūt, ka pie tā gan man kā tam entuziastam uzņēmumā, gan arī noteikti, ka tev arī nu, ir jāmeklē kaut kādi veidi, kā vēl tos cilvēkus, savus kolēģus, kā viņus iedrošināt dronu lietot vēl vairāk. Un, protams, citam nekas nav labāks kā pastaiga mežā, vai ne? Nu, mežs jau ir tāda... Liels kompleks, un mēs visi zinām, kuri staigā pa mežu, nu tā ir sava veida relaksācija, sava veida. Nu jā, bet ja tu zini, kur iet, tad tu uzreiz var iet ar mērķi. Bet Reku minēja par tiem dažādiem darbiem, zin, ka mums viens kolēģis bija izdarījis pavisam vienkārši paņēmis kameru, uz kameras uzlīmējis skoču, un uz skoča ar pildspalu sazīmējis apmēram paraugu laukumu. Konkrēt augstumā lidot, viņš tādajādi spēja vienkārši saskaitīt kociņu skaitu.
Jā. It kā ļoti primitīva metode, ja, bet ja tas strādā tā, tad drons acīm redzot daras to savu darbiņu. Un ja jau par tiem darbiņiem, tad noteikti jāpiemina arī, nu, ir par, tagad jau moderni teikt, ir sensori, ja, bet nu, tā vienkārši runājot, kas tad ir tas, kas uztver to, ko mēs tur bildējam, tā ir tikai bilde, vai tas ir kaut kāds lāzers, es nezinu, skeners, skairuns, vai kas ir tas, kas teiksim, ir uz tiem ot ikdienas droniem, ko mēs izmantojam? Ir pieteikama dažādība, nu, standarts, protams, būtu tā pati, teiksim tā, kamera, bet ne, nu, arī pieejamas, termokameras, lāzer skeneri. Bet tas jau noteikti varētu būt jau atkal solīts tālāk, un šobrīd, man liekas, ka mums vēl, nu vismaz Latvijas līmenī, mēs noteikti, kad vispieejamākais ir tās pašas parastās kameras, fotometrija vai kā? Fotogrametrija. Jā, un tas no vienkāršos vārdos sakot, tu esi uzņēmis daudzas bildes un tad viņas pēcapstrādē apvienojot tev sanāk tāda kā ortofoto karte un tad tu vari pēc tiem datiem, tu vari ļoti daudz ko pēc tam atlasīt, piemēram tās pašas bojātās koku sugas vai tur kaut kādas ieplakas mitrumu, kaut paplūstošās vietas, bet jā, nu tie lāzeri, nu, viņi ir dārgi un man liekas, tas ir ļoti laikietilpīgs process, man šķiet, ka šobrīd ir vieglāk un lātāk izsteigāt to mežzaudzi nekā, piemēram, tur 10 hektārus skenēt un pēc tam apstrādāt, ja varbūt jums ir pieredze jau ar lidaru, piemēram, sensoriem valsts mežiem, kā jūs skatāties to. Gribēju te piebilst, ka, nu jā, patams, standarts ir tā parastā kamera, teiksim, pārējai visādas termokameras, spektrālās kameras, lazerskaneri, tas jau ir tāds ļoti specifisks vajadzības, kas ir jau arī tādā krietni šaurākā lokā. Bet, nu, patreiz mums ir pieredze jau ar lazerskaneri, priekš zemes dzīvi procesā, jums ir speciāli DJI M300 drons ar lāzerskaneri, kurš kas tad tiek izmantots tieši speciāli derīgo izrakteņu šo te karjeru skenēšanai, kur palīgā tiek ņemts arī tagad, teiksim, tā bezpilota laiva, kura tiek izmantota tieši karjeru ūdenstilpņu skenēšanai, kur tiek izmantots sonārs. Un jā, tad kopā šos divus datus salieko tiek iegūta pilnība šeis te karjera zemes modelis. Es esmu mēģinājis arī ar vienu aplikāciju, vairs neatceros nosaukumu, bet arī līdzīgi uztaisīt vairākas bildes, tad izveidojās 3D modelis un tad var mērīt gan piemēram, karjeru, kubikmetri, cik ir bijis pirms tam, cik ir bijis pēc tam kaut kādus telpiskos datus, bet šobrīd ārpus tās parastās aplikācijas, kas ir DJI, es izmantoju tādu Litchi, Un man viņa patīk ar to, ka es mājās pie datora es varu ieprogrammēt lidojuma maršrutu. Es salieku, nu līdzīgi kā Latvijas valsts mežu aplikācijā mēs mēram laukumu, tāpat es uzlieku kartē laukumu, kas man jāaplido. Katram punktam es pievienoju leņķi, kādā ir jābildē konkrētā mežaudze, konkrētais nogabals, un tad man šis te maršruts saglabājās, un es varu nolidot šo meža masīvu atkārtoti precīzi tajā pašā leņķī, un tad pēc tam tās bildes vai video salīdzināt, piemēram, pirms mežsaimniecisko darbu veikšanas un pēc, un tad man ir tādas divas bildītes vai divi video viens otram blakām, un tad var ļoti uzskatāmi redzēt pirms un pēc. Kā izskatījās, piemēram, jaunauču kopšana. Tad sanāk, ka katram darbam pa lielam ir arī savs sensors. Jā, ja mums vajag karjeru, tad mums tas ir tas lāzers, lidars, ja, kas to apjomu mēra. Mežā mums ir vairāk tā kā tās fotogrāfijas, bet tur jau arī atšķirās, teiksim, tā, tas ir foto vai tas ir foto kopums, kas veido karti vai arī tas ir video. Nu, kā teiksim, jūs to informāciju nododat tālāk, jo es zinu, ja teiksim, man pašam vajag, tad es varbūt tikai iefilmēju, pēc tam apskatos vēlreiz, ja tur jādod kolēģim, tad ir, nu, tur bilde jātais ar koordinātēm vai, nu, kā jūs to sakārtojat un to varbūt to datu apriti, nu, tur, nu. Nu, viss vienkāršākais, protams, ir, ka tu nolido vajadzīgo mežaudzi un tad pēc tam tu ielādējot failus kompjūterā, tu redzi vari vēlreiz precīzāk, sīkāk pievilkt tuvāk un apskatīties pats priekš sevis, bet jā, loģiski, ja tev ir vajadzīgs pēc tam to video sūtīt tālāk vai tās fotogrāfijas, nu tad tāda elementāra
elementāra fotoapstrāde ir nepieciešama, bet, nu, protams, tas arī ir atkarīgs. Es, piemēram, daru arī tā, ka es paceļu dronu vienā vietā un es dronu nekustinot vairākos kameras leņķos sataisu vairākas bildes, tādējādi dabu iegūstot plašāku to skatu leņķi, tās bildes visas apvienoju, un tas ir arī ļoti ātri izdarāms. Nu, un tad es redzu tādu lielāku to ainu, jo tas leņķis kāds ir, tāds ir tai kamerai. Es arī necelšu virs tiem 120 metriem, kas ir nelegāli, ja? Drona augšā, lai redzētu tā kā kops, ka tāpēc es uztaisu vairākas bildes un tādā veidā apvienoju viņas. Nu, un kā Kārli ir valsts mežiem, kā mēs to darām, jo tu jau tomēr redzi to, nu, to backstage, to virtuvi, tu redzi, kā kolēģi apmainās ar datiem un kā lido, kā tur, kā tas mums notiekās. Principā jau lielākoties darbinieki tos datus iegūst priekš sevīm, savām darbu vajadzībām. Ir, kas, teiksim, manuāli lidojot uzņēma kaut kādas atsevišķas fotogrāfijas, ir, kas arī lido šos te automātiskos lidojumus. Mēs izmantojam šo te drone deploy, kurā, ar kuru tiek veikt arī gan paši lidojumi, gan arī pēc tam datu apstrāde. Protams, ir vajadzīgi, ir, protams, gadījumi, kad arī ar šiem te datiem mainās. Un tad, jā, parasti tas pats viss noteikti tajā pašā drone deploy vidē, kur var šo te ortofoto kartīti aizsūtīt vajadzīgiem darbiniekiem uz e-pastu. Protams, varbūt arī kādas reizes, kad vajag apmainīties jau arī tiem pašiem kādām atsevišķām bildēm, tad tās pašas savā starpā nosūtiens otram, kā vajag. Tās drone deploy bildes, tā kā viņas ir visi izmantojam no šo te vienu kontu, tad, principā, kuram vajag, tas var ieiet šajā te drone deploy kontā, apskatīties, jo tur arī, teiksim, katram ir savu mapīte, viņas visiem ir pieejamas, kam ir piekļūšam kontam. Un tādā veidā viņi arī nav pat īsti vienam otram tie dati jāsūt, viņš vienkārši ieiet un paskatās. Es daru līdzīgi, man jau no 2016. Gadā uz servera stāv visas fotogrāfijas video sadalītas pa uzņēmumiem, ko mēs apsaimniekojam un pa īpašumiem, un ja kādreiz es to mežu nogabalu vai kvartālu atgriežos, tad es varu apskatīties iepriekšējo gadu bildes un tad salīdzināt, uzņemt atkal, un tādā veidā es arī visu to tā kā dokumentēju. Es zinu, varbūt, ka man to nevajag, vai es iegūstu to, ko man vajag, bet es ārā nedzēšu, es to visu saglabāju, jo tas viss nāk tā kā klāt pie tās pie pārējās meža lietas, ja tā var teikt, tās drona bildes uzņemtās. Nu tā. Nu skaidrs, tad viens taisa arhīvu, otrs atkal, otri kolēģi atkal vienkārši dalās šajos te tiešais datos. Un tad jau sanāk, kad arī tāda tā kā automatizācija pagaidām vēl nenotiek, kad mēs tos darbu uzdevumus vai to informāciju, ko mēs ievācām, noskaidrojam kaut kādā savādākā veidā nododam tālāk, nu caur mūsu informācijas sistēmām, nevis to, ko, teiksim, dot drons vai. Kā no vienas puses jau mēs arī šo te arhīvu krājam, kas sanāk tieši tas ortofoto arhīvs. Mm-hmm. Un pie katra savu pilotu, pie katra pilota arī viņus glabājas tā kā savējais lokālais arhīviņš, ko viņš ir saglabājis. Tik te zinām, dažiem jau ir kaut kādi jau terabaita datiem stāv. Ok, tad cik mērtiecīgi katrs tam pieiet klāt, tad tāds arī veidojas tas arhīviņš, un beigās mēs varam redzēt kaut vai pa bildītēm, kā pamazām aug mešs, un varbūt kādas lietas ir jāuzlabo, vai kādas kļūdas pieļautas. Vai. Ir arī domāts par kopējo uzņēmumu arhīvu, kur tad visi šie te dati no katra pilota glabātos kādā kopējā vietnē, bet vienkārši tā lielā apjoma, pat reiz vēl tiek domāts, kā to visu varētu risināt, jo tur jau tas datu apjoms jau ir jau kļūst tiešām milzīgi. Tad pagaidām mēs esam izdzīvojuši līdz tam, ka mēs to pagaidām no vienkārši kameras žmiedzam ārā, ko vien varam ar dažādiem paņēmieniem. Mainam leņķus, tur taisam ortofoto, un tad pagaidām vēl tās cits sensors un tehnoloģijas mēs tā kā sanāk, kad neizmantojam. Nu, mežam konkrēti. Īsti vēl nav bijis tāda īsta vajadzība. Jā, nu, es par to interesējos un skatos, bet es saprotu, jā, ka šobrīd tās iekārtas, gan tas pats drons, gan lidar sistēmas, viņas ir ļoti dārgas un vēl
viena lieta ir tos datus ievākt, otra ir tos apstrādāt. Nu, es ceru, ka pateicoties tagad mākslīgajam intelektam, varbūt radīsies kāds veids, ka mēs to varētu darīt ātrāk, vienkāršāk un arī tā struktūrētāk. Piemēram, ja uzņēmumā ir vairāki droni un ir viens virsvadītājs, kurš ir izdomājis uzdevumu, kas ir jāizdara, tad to uzdevumu aizsūta, piemēram, visiem drona pilotiem pa reģioniem un viņi nospiež start, drons izlido savāds datus, dati aizsūtās kaut kopējo serveri un tad tev ir informācija. Tas ir tas, ko es redzu, kā varbūt nākotnē. Tas varētu palīdzēt ne tikai jums kā lielam uzņēmumam Latvijas valsts meži, bet arī privātajā sektorā, kur ir jāapsaimnieko nu, vairāk tūkstoši hektāru. Jā. Ok, labi, nu pagaidām es redzu tikai vienīgi labās īpašības, bet kāda šobrīd ir tā reālā situācija ar kaut kādām problēmām? Kas ir tas, ar ko visbiežāk mēs saskaramies, varbūt ne tikai tehniski, bet cilvēciski? Nu, kā tur... Varbūt ne pa problēmām, bet tas viens traucējušais faktors ir veģetācija. Un es esmu ievērojis, ka nu, ir ļoti būtiska atšķirība, kurā gada laikā tu ar dronu uzņem tās bildes. Un reizēm, piemēram, nu, ir grūtāk varbūt atšķirt kaut kādas lietas, kad nav lapa, ir kā lietas, kuras tu vieglāk vari detektēt, kad ir kokiem lapas. Nu, tā, kad tā laikapstākļu faktors, tas diktē. Okay, tas, kas var tā drustiņ problemātiski reizēm ir. Un... Jā, nu, cik zināms, vislabākais laiks, kad drona lidot, būtu tieši apmākusies dienu, kad, teiksim, ēnas netraucē. Jā. Un, teiksim, jā, daudziem šķiet, ka no saulēnā diena ir labāka, bet tieši tad ēnu dēļ kaut kādas detaļas izūd, grūtāk atšķiramas. Jā, tieši tā. Laikapstākus mēs vēl pagaidām pavēlēt viņiem jā. Nevaram, bet kā, teiksim, ir ar to nu, pašu, tā vienkārši, teiksim, runājot par dzelzi programmatūru, kur šobrīd tur ir tie lielākie, varbūt tie zemūdens akmeņi, jo pagaidām jau izklausās, ka es vispār uz mežu negribētu iet tikai ar dronu vien lidot. Ir, jā, pāris lietas tieši tehniskās, ko vismaz ar mēs uzņēmumā saskaramies, ir tas, ka šie te daži dronu modeļi tiek mākslīgi padarīti nelietojami tieši caur vadības aplikācijām. Ražotājs neizstrādā atjauninājumus, teiksim, jaunākiem telefonu modeļiem. Un, jā, ar gadījumu, kad, teiksim, darbinieks nomaina telefonu, paņem jaunāku aplikāciju uzinstalē un viss pēkšņi vienkārši, nu, viņi vienkārši nevar svaļā, jo viņiem vienkārši nav savienojumības vai sašādi, teiksim, mazliet jaunāka Android versija un tas ir viss. Tehniski tas drons varētu vēl lidot ilgi un dikti, bet vienkārši caur aplikāciju viņš, jā, mākslīgi tiek padarīts nelietojams, lai vienkārši šis te lietotāji pirktu jaunākos modeļus. Nu jā, nu tas ir globālais mārketings un kā jau mēs... Saskaramies bieži vien ar to, kad vēl varētu, bet īstenībā nevaram, jo neatļauj mākslīgi. Un... Vēl lieta, kas bija saskārāmies, ar ko kādreiz likās, ka tāda problēma vispār nevarētu būt, kas nebija nemaz ienācis prātā, bet arī jā, tā pašā drona vadība tā ziņā, ka no sākuma pirkām dronus iegādājāmies, kuriem bija šīs te vienkāršās parastās pultis, kurām jālaikāt ir telefons ar uzlīdzinātu aplikāciju, un tad sāka rasties problēmas. Tur kādam, teiksim, telefons ir mazliet vecāks, viņam negrib tā aplikācija dažreiz iet, tad dažreiz tas telefons negrib pieslēgties pie pults, tad atkal tur pultī rodas problēmas, jo tur tās ligzes tiek nolietotas, tur vairs nekas negrib slēgties īsti klāt, un nu pie arvien pieaugošā pilotu skaita šīs problēmas arvien sāk augt, kādēļ tik nolēmts, ka turpmāks iegādāsimies vairs tikai dronus, kuriem nāk jau klāt standartā viedās pultis jau ar lieliem ekrāniem, vadības aplikācijas ir virsū, un darbiniekam telefons paliek kabatā, un principā viedās pultis šo te problēmu vienkārši uzreiz atrisināja. Tad sanāk tā, ka mēs principā nespējam to pagaidām to drona resursu nolietot fiziski, cik viņš nolietojas varbūt mākslīgi, garīgi no lielās korporācijas, ko mēs nevaram savienot. Principā jā, jo teiksim, tas dronu modeļu, tas tikai ātriņi iznāk, un tas ir pa pāris gadiem atkal nāk jauni. Bet tehniski tas iepriekšējais modelis varētu vēl kalpot pietiekami ilgi, bet nu, lai vienkārši nodrošinātu to, ka biznes iet uz priekšu, tad ir kaut kāda tie nevisai patīkami risinājumi veidoti no ražotāja puses. Bet es skatos, ka Phantom 4, tas vecais labais, man vēl tīri labi vēl pilda savas funkcijas. Tas kaut kādā brīnumā ziņā tomēr joprojām jā, ir
efektīvs jau īsti tādu alternatīvu nav. Jo tāpēc viņš arī tiek uzturēts. Es šobrīd lietoju Mavic 2 Pro. Man šķiet, ka viņu arī pat vairs nevar nopirkt. Viņam aiz 2 gadi jau neražo. Jā, bet viņš ir, nu, man pat pašlaik es nejūtu vajadzību, ka man vajadzētu, bet tagad ir iznācis 3. modelis, jau tā kā telefoni, vai ne, bija viena kamera, tagad ir 3, tagad arī ir drons ar 3 kamerām, 3 dažādiem leņķiem ar zoom iespēju. Nu, to gan es saredzu, ka tas man varētu noderēt. Jā. Nu labi, bet teiksim tie nu, tehniskie parametri arī, labi, to varbūt nevar saukt par problēmu, to drīzāk varētu saukt par ierobežojumu, cik tam mēs tālu varam lidot, cik augstu, cik baterija, labi, protams, tas atšķirās no modeļiem, nu bet nu tā vienkāršam klausītājam par to, cik liels tas ir, nu tur tāds... Jā, nu tā baterija plus mīnus pusstundu iet viņiem visiem. Un es domāju, ar to pilnībā pietiek un iegādājoties dronu, es noteikti, ka varētu ieteikt uzreiz jau nopirkt rezerves baterijas, ir pieejami arī tie komplektiņi, ka tu jau nopērci ar visiem mašīnas lādātāju, ar vairākām baterijām, rezerves propeleriem, nu tādu tikā jau komplektiņš, nevis nopērkt vienu dronu ar vienu bateriju, tad varētu gadīties, kad ir pa īs un pietrūkst, bet nu jā, nu arī pat tam 2016. Gada modelim Phantom 4, viņam jau bija 4K video kvalitāte, tā kamera ir gana laba un nu, man liekas arī tiem mazajiem, vismazākajiem mini droniņiem, nu viņiem arī kvalitāte laba un tādā ikdienas lietošanai pilnīgi pietiek ar vidējās kategorijas dronu un nevajag tur uzreiz pirkt pašu dārgāko, pašu krutāko. Nu jā. Arī piekritīšu, ka, teiksim, tagad jau jaunākais DJI Mini 3, nu, tās viņas sniegtās iespējas, jau tā video kameras kvalitāte, lidojuma ilgums, viss tas jau ir labs, tur vienkārši tad ir jāskatās tieši pēc tās specifikas, vai tu plāno lidot šos te automātiskos lidojumus, jo DJI ne visiem modeļiem izstrādā šo te pieeju, teiksim, tāds mini 3, nu, viņš principā nu, izskatās nekad nevarēs viņu izmantot, lai, teiksim, drone deploy lidojums varētu lidot, jo tas ir tas, teiksim, ierobežotais faktors. Ja tu gribi vienkārši manuāliem lidojumiem, tad tur mini 3 ir atteikt ar atliektiem galiem, bet ja tev, man liet, specifiskāks pielietojums, gribi vairāk to fotogrammetriju, lidojumu, automātiskus lidojumus un tādus, nu, tad tas ir arī specifiskāk. Drunājot par lidojumu attālumiem, cik mēs varētu, teiksim, pilot stāli to dronu aizlidot, nu, principā visiem ir vienādi, jo ierobežojošais faktors ir tieši apkārtējā vide, cik ir, teiksim, tas mežainība, cik ir atklātās teritorijas un tam līdzīgi. Jā, nu, respektīvi, viņam visu laiku jābūt saziņē ar pulti, un ja viņam nav saziņa, tad viņš tā kā jūk prātā. Bet atcerēsimies, ka dronu mēs nevaram lidināt tālāk. Par savu redzes Nē, protams, es vienkārši es tā domāju, kad es, teiksim, stāvu uz tilta un ir upe, kur man jāapseko, vai tur nav kāds bebru dambis, nu es jau redzu, cik es tālu var redzēt. Tāpēc tas jautājums, cik es tā teorētiski pa to upe var tālu aizlidot. Manuāli lidojot, jā, tur, teiksim, visiem būtu kaut kāds kilometrs, kilometrs pus, bet automātiskajās lidojumās tur jau var sastādīt 4-5 kilometrs, jo... Tajos viņam tas, es nav vērts. Signālam nav jābūt ar pulti. Nav jābūt tam signālam ar pulti, viņš jau pēc GPS koordinātām tur vadās. Tad es viņam vienkārši iedodu misiju, viņš saprot, kas jādara, un viņš pazūd, un pēc laika atgriežas. Tas gaida ir cerība, ka viņš atnāks. Jā. Tur patams tam pilotam ir mazliet stresiņš, jo pēc kaut kāda mirkļa tas signāls pazūd, viņš kāds 10-15 minūtes sēž tādā neziņā, būs, nebūs, bet nu... Jā. Šiem te, no tagadējiem droniem, jo tās sistēmas ir pietiekoši labas, tās automātiskā lidojuma programmas ir izstrādātas pietiekoši nu jau ļoti augstā kvalitātē, kur tad, no tas, ko saka, kā viņš tā darīs, tad nu, viņš arī tā dara un viņš arī atgriež. Bet jāņem vērā viena lieta, piemēram, lidojot dronu ziemā, un ja tev tās baterijas ir jau pāris gadus kalpojušas, nu tad tas te lidojuma laiks, ko tev uzrāda aplikācija, būs mazāks. Man pašam ir tā gadījies ar Phantom 4 jau palietotu modeli, nu, ka viņš ir, un, protams, ir arī vēl pretvējs atpakaļ lidojot, un tas ir jāņem vērā, un, bet viņš nenokrīt kā pagale, viņš pie kaut kāda baterijas līmeņa, viņš nu pats smuki nosēžās. Nu, tad tikai jāiet un jāatrod. Nu jā, drona izmantošana ziemā, tas jau atkal ir pilnīgi cita lieta,
kur uzreiz ir jāņem vērā tas, ka tā baterija, nu vismaz, teiksim tā, gan drīz uz pusi mazāks, tas ildilojuma ilgums būs. Jā. Bet tā jau ir specifika, ko respektīvi pilots jau pats tā kā zina uz savus ādas izbaudot, lidojot no sākuma, jā. Kā jau veģi sākumā teica, ka no sākuma bišiņ, tā varbūt arī ziemā pasties, cik tālu iet, kā baterija rūk un... Manuprāt, pilots, kas, nu, teiksim, kas pirmā reize sācis lidot, nu, ziema notiet nebūs tas laiks, kad būs pirmā reize, kad viņš uzsākt lidot, tā, nu, cimāk, ja viņš sākt lidot, tas cimāk būs vasarā. Tad principā sanāk tā, ka baterijas mēs varam nomainīt, un ja mēs mājās esam labi saplānojuši gan savus darbus, un mums ir tur mašīnas lādētāji, tad tur ar divām, trim baterijām mēs principā visu laiku varam turēties gaisā. Vai? Es teiktu, trīs vajadzētu. Trīs būtu sākums. Minimums tāds, jā. Ja tu gribi, ja tev ir vairāki pārbraucieni paredzēti, tad tu tiešām arī tā pārbraucot uzlādēt to tukšo bateriju un tev rezervē vēl ir vismaz viena pilna. Nu tā ar trijām es esmu pēc savas prakses novērojis, nu ka pilnībā pietiek, jā. Ok, labi, nu bet par kādu, teiksim, apjomu to platību mēs runājam, jo, nu, mešs tā ir tāda burvīga lieta, bet, nu, kaut kāda cipariņa, nu, cik daudz mēs varam tur ar viņu nolidot tālumā vai platībā vai, teiksim, apsekojot, nu, kā jums tā pieredze? Nu, pieredze var teikt, nu, izmantojot Mavic 2 automātiskajos lidojumos var... Nu, kādas 100 hektārus paņemt ar trijām baterijām. Nu, cik tu gribi, nu jā, atkarībā tavs mērķis, ko tu gribi nobildēt. Nu, ja tev ir, tu saki 100 hektārus, ja nu, tu jā, gribi nobildēt tāda... visu mežu vairākām bildēm un pēc tam izveidot tortu. Jā, jā. Jā, tas vienkārši apsakošanai kaut kādas meža kvartālus nolidot uzreiz. Nu jā. Veidot tortokārtas. Jā, viss ir atkarīgs, cik tu daudz lido, vai tu vienkārši aizlido stālāko punktu un lido apskaties, ko tev vajag un atlido atpakaļ, vai tu tā tiešām ļoti cītīgi katru nogabalu grib izlidot. Nu jā, tas ir... Daudz kā atkarīgs no tā, ko grib darīt. Jā, tieši tā. Nē, protams, ka viss ir atkarīgs no apstākļa. Mēs vienkārši, nu tā, lai mēs klausītājiem iedot kaut kādu apmēram to darba apjomu, ko tam mēs varam, jo, nu, pasaka, mešs tas ir, nu, mešs ir vai nu viens pudurīts, vai arī pus rajons kādā novadā. Nu, teiksim, ja vienu bateriju tu vari kaut kādus tā normāli kādus 30 hektārus tu vari apskatīt, nu tad rēķiniet paši, nu cik jūs ar kājām varat iztaigāt 30 hektārus, nu es nezinu, nu tā ātri skrienot, nu gan jau tā patās. Kā dienu točai, ir to vēl visu apstīt nevar. Pusstundā 30 hektārus neiziet. Nu nē. Neizies, jā. Nu labi, bet ja jau drons tiek pacels, tad jau noteikti arī pamostās kaut kāds mazais mākslinieks. Vismaz man noteikti tā ir, kā es paceļ. Tā es uzreiz, ja ir vēl kaut kāda saulīta, nu, kā jau minējām, nav labākais laiks, bet tur kaut ko man patīk pabildēt, jo, nu, tie kadri no augšas izstās tiešām, nu, vareni, ja, tur kaut kādas strīpiņas, līnijas, es esmu uz to ģeometriju mazliet, jā, man tas ļoti patīk. Kā jums? Putnu lidojumi, protams, tās ik tā ierastās lietas pavarās citā skatpunktā. Jā, es esmu ievērojis, ka tad, kad es vēl nelietoju tos automatizētos lidojumus, nu, tad es konkrēti koncentrējos uz to, ko es gribu ieraudzīt, bet tad, kad man tas drons lido misijā, es skatos ekrānā un sekoju līdzi, zinu, ka man pa to vadību nav jāuztraucās, un tad es ieraugu meža zvērus, piemēram, āļņu ģimenīte guļ kaut kur izcirtumā. Nu, tad tā skaisti paskatīties. Dabas skati, protams, tas ir tāds... Prieks dvēselē arī. Bet labi, nu, par to bildēšanu dabā, labi, mēs lidojam misijā, tur jau mēs tā nevaram tā kā, nu, paredzēt, tur būs vai nebūs tas alnis. Bet tā jau mēs īstenībā laikam nemaz nedrīkstam tos dzīvniekus tur tramdīt, medīt vai to dronu. Īstenībā tā, ka tiem meža dzīvniekiem ir tā, ka viņi sadzirdot dronu jau īstenībā paši, tā kā, nu, neteiksim, ka bēg, bet, nu, izvairās no viņiem. Jā, ka viņi tā kā nesaprot un... Man ar aļņiem cita pieredze. Nu, aļņi tas laikam ir izņēmums gadījums, bet, teiksim, pārējās stirnas, varbūt mežacūks un tādas, nu, viņas, tas drona tāpatās var dzirdēt, nu, viņas vienkārši, tie dzīvnieki paši jau izvairās, tie pak, teiksim, no putnu uz viedokli arī, nu, baigi virsū droniem nematās, varbūt izņēmums gadījums ir plēsīgie putni. Tiešā ligzas stūmā viņu var sākt dronam tā kā rotēt, nu, lidot apkārt ap viņam, bet, nu,
līdz šim nav bijuši gadījumi kāds putnas tiesnā triecienā un liktos dronām virsū. Nu jā, bet bez attiecīgas sapratnes par putniem un vēl tā jau ir tā kā, nu tā ļaunprātība, to jau tā kā muļķības. Mēģināt dronu nosēdināt melnā stārķa līgzdā noteikti nevajadzētu. Jā. Nu jā, nu tas, tas protams, tas ir. Jā, ar dzīvniekiem ir tā dīvaina, ka ja laikam kadrā gadās, tā gadās, bet speciāli gan traucēt nevajadzētu, jo tā tomēr ir daba un mēs esam tā kā svešā vietā viņu mājās līdz ar to. Vajadzētu respektēt gan vienam otru, gan arī dzīvniekus un lieki neuzmākties. Ja jau mēs ierunājāmies par putniem un dzīvniekiem mežā, kolēģi Ines, kas arī vada podcastu, ir uzdevusi tādus tā kā divus jautājumus. Pagaidām tas pirmais jautājums par to, kad vai drons varētu iefiltrēties gājputnu kāsī un lidot tam līdzi? Nu, vismaz gabaliņu. Mazies, nē. No, kas tur būtu tas faktors? Tas būtu tas troksnis vai tas ātrums vai, vai arī nesaderība? Vai? Man liekas viss. Gan troksnis, gan ātrums, gan arī tas, ka no neiederība tajā, nu, kas no tajā barāniņš vienkārši nederētu. Man ir reiz bijusi tāda, tāda doma, bet paldies Dievam, es to neesmu nekad izmēģinājusi. Tur piemini putnus un pielīdzināšanās putnam ar dronu. Es skatījos, tas bija jau pāris gadus atpakaļ, ka fotoradars bija nofotografējis lidojušu putnu. Jā. Respektīvi, putns tādā ātrumā pārlidojas par to fotoradaru, ka, ka viņš tika nobildāts. Un man bija tāda doma, kas būtu, ja es mēģinātu ar dronu nolidot gar fotoradaru. Bet, protams, to, tas, tā bija tikai doma, neviens nemēģina to atkārtot, jo, kā mēs zinām, virs ceļiem nevar lidot un kur nu vēl gar fotoradariem. Tas bija vienīgais, kas man tā lika padomāt, vai, vai drons varētu būt kā putns. Bet, Pafantazējot par to, vai var drons varētu iekļauties gājputnos, nu, vienīgais, kas man šķiet, tad, nu, varbūt fiksēto spārnu droni, jo viņi pēc uzbūves ir klusāki. Izstās varbūt bišķi vairāk putnam līdzīgs, arī tā lidojuma ātrumu varētu varbūt turēt līdzi. Ok, skaidrs. Nu un vēl, vēl viena lieta, kas Inesē ļoti interesē, ir tas, kad, kas notiek, ja drons ieķerās kādā kokā, kā mēs to makšķerējam zemē, kāpjam pakaļ vai kā tas notiek, varbūt ir kāds kurjos zināms. Lielākoties, ja drons auverē kokā, viņš tomēr, baigi tajās kokā neiekaras, bet tiemšādi, ja viņš tiešām ir palicis kokā, tad mūsu gadījumā ir bijis tas, ka tiek vides eksperti aicināti palīgā, lai viņš uzkāpja kokā un viņam pakaļ un viņu noceļ. Ā, tā kā no fiziski kāpja augšā fiziski un kekselējā. Jā, jo kamēr drons ir tajā kokā un viņam vēl kaut kādi baterijas procenti ir, tu vari aplikācijā apskatīties to lokāciju koordinātes. Man ir, man kokā gan drons nav palicis, vienmēr ir veiksmīgi nokritis lejā no koka, bet man ir tāds stāsts, ka man drons ir noslīts Rāznas ezerā. Un veiksmīgā kārtā man izdevās viņu no grunts dabūt ārā un arī pa apdrošināšanu samainīt, jo katru dronu ir iespējams apdrošināt, bet tu to apdrošināšanu var izmantot tikai tad, ja tev fiziski tas drons ir. Tāpēc man pa katru cenu viņu vajadzēja no, no ezera dabūt ārā. Un es viņu tieši tā arī atradu, ka viņš bija kaut kādi pārsimts metri no krasta. Rāznas ezers nav pārāk dziļš. Un man bija aplikācijā pēdējās koordinātes, kur bija signāls pazudis. Un, un arī no ar laivu braucām, meklējām, bija saduļķojies ūdens, braucām vēlāk un ieraudzījām, ka ūdens palika skaidrāks, dronu, drons uz grunts gulēja, dabujām ārā, izžuva, izkalta un pat viņu ieslēgt vēl varēja. Jā. Kamera vienīgi, gan kamera nestrādāja, bet vispārējais funkcionēja. Tas izskatās pēc no ļoti veiksmīgi gadījumi. Jā, tas bija tiešām. Ja parasti, ja no, jāvarēja ūdenī, tad no... principā ir zudis ir tīpaša, teiksim, tā rupa, kur tad uzreiz strauma aiznes, tur tā pēdējais G koordināta punkts baigi var nestrādāt. Tas pareizi, pareizi, jā. Bet jā, jau mēs tagad te tādā fantāziju pasaulē aizējam, tad ko mēs vēl varētu vispār darīt, tad droni varbūt nākotnē, kādas tās vīzijas, varbūt ne tieši tas, kas šobrīd ir tā kā pieejams un izmantojams, bet varbūt kā, kā, kā jūs, teiksim, redzēt to nākotni, ko mums vajadzētu, es nezinu, tur kaut kādu tur zāģi pie drona vai stādāmo pie drona, nu kaut kādas tās vīzijas, kā teiksim, jums liekas? Ja vispār runājam par zāģi pie drona, tad Zviedrijā jau bija uztaisījis tagad prototips harvester dronam,
tāds 6 metri diametrā milzenis, kuram ķēdē ir iekārta harvester galvniņš jaunaudz kopi. Okay. Ok, izklausās pēc nāves mašīnas. Pirms pēc tādas arī izklausījās. Bet jau pirms vairākiem gadiem, kad es tā vairāk sāku pētīt dronu izmantošanu, tad man patika Kanādā, man šķiet tas ir, kad ar droniem tiek apstādīti meži, respektīvi ir dronam tā kā tādas paintballa pistoles un katrā tajā bumbiņā ir iekšā sēkla. Un tad viņi lido ar to dronu un šauj augstnē iekšā sēklas. Un tas strādāja, es skatujos vēl tagad nesen, kā, kad nu, tas uzņēmums turpina strādāt un pie lielām cirsmām, pie lielām platībām, nu viņš arī savu funkciju pilda. Bet tas, kā mēs... Nu, vismaz Latvijā, es ceru, tuvākajā nākotnē, es ļoti ceru, ka ar šiem te lidar sensoriem un to veiksmīgu datu apstrādi, kad nu, mēs varētu tā kā iet nākamo soli tālāk un jā, iegūt tos telpiskos datus gan pa kritalām mežos, gan pa bojājumiem. Nu, tur ir variāciju ļoti daudz, un ir arī šobrīd vairāki uzņēmumi, kuri specializējās tieši uz lidar datu apstrādi mežsaimniecībā, kā to varētu izmantot. Tas gan ir vēl autiņos, un Slovākijā ir viens uzņēmums, kas ar to nodarbojās, bet nu, es arī uzreiz mēģināju interesēties, cik maksā tas drons, cik maksā sensors, cik tā datu apstrādi maksā, nu, Nu, pašlaik tas ir ļoti, ļoti dārgi un, man liekas, tas tāds nākotnē, kas varētu būt tuvākais. Laikam jāpaskaidro, ka tas līderis tā ir tā lāzeru skenēšana, jā. Kad lāzers noskenē un uzreiz mēs dabonam telpiskos datus, bet pagaidām, cik es saprotu, tā tehnoloģija ir ļoti liela, dārga un viņi ir vairāk uz lidmašīnām nekā uz droniem. Tā kā. Nu, jā. Uz droniem jau arī jāsāk. Ir uz droniem, bet, jā. Nu, vienkārši patreiz tās izmaksas vēl pašai aparatūrē ir pietiekami dārgas, ka tas ir, nu, vēl jāizvērtē, vai ir tā efektivitāte un viss pārējais. Lai gan tas, ko es minēju, tas harvester drons, protams, ir tikai tāds prototips un tas pārējais, bet no, es arī esmu bijis sekojis līdz šiem te droniem, par kuru veidu šo te mežu stādīšanu. Un jā, tā viennozīmīgi ļoti efektīva metoda, grūti pieejamās, teiksim, kalnainās vidēs, kur tev, teiksim, darbiniekam ar kājām, tur tev mežu stādīt būtu grūti, bet tur ar dronu šies tā kāds kalnu nogāzes var ļoti labi, efektīvi apstādīt. Protams, tam stādiņam ir mazāk iespēja izaugt, jo tur ir tikai sēkla, tur jau nav, teiksim, tas ietvars tāds, bet tur vienkārši iziet uz kvantitāti, tur tās nogāzi nobara tām bumbiņām un tad kaut kādi 15% izaug, bet tas tāpat tās ir labāk nekā nekās. Nu jā, man arī kaut kad bija tā doma, tieši arī iepriekšējā tā līdera sakarā runājot, ja, kad būtu baigi interesanti, ja mēs varētu, ka tā līdera tehnoloģija būtu tik maziņa, ka mēs varētu no kabats izņemt ārā, pacelt to dronu, nolidot vēl pēc mēneša un pilnībā redzēt, kā mēs tas meša aug. Bet tev kādu mēnešu ieredze, vai ne? Ar jums Latvijas valsts mežos nebija kaut kāds eksperimentālos nolūkos kā izmēģinājumi ar šiem te lidar. Bija spēlējās, nu es, kāpēc es saku spēlējās, tāpēc, jo tā tehnoloģija ir ļoti dārga un lēna pagaidām vēl, jo vai gan no apakšas, gan no augšas un cilvēks ar pieredzi to var izdarīt ātrāk. Tāpēc tas varbūt nav tāds, tas ir vairāk kā tāds, kā varētu, un ko mēs nākotnē tā kā vēl. Jo labi, tad mēs varētu stādīšanu, bet kā teiksim, varbūt kaut kāda izstrāde vai kopšana, vai tur laikam viš pat raktie droni ir. Nu, tas vēl uz doto brīdi vēl nē, tas varbūt tikai tādas kādas fantāzijas idejas. Līdz tādām lietām tur tieši tajā aparatūrē, tam dronam ir jābūt jau nu, pamatīgos izmēros. Nu labi, var jābūt, ka arī visu nevar darīt ar dronu. Ir lietas, kas ir jādara vienā veidā, bet tas, arī kas ir jādara ar dronu, jādara ar dronu. Katrā ziņā varu teikt, ka nākamgad olimpiskajās spēlēs būs paredzēti pirmie oficiālie dronu cilvēku pārredājumi ar dronu. Parīzes olimpiskajās spēlēs ir paredzēts no ļoti elitāriem cilvēkiem laikam, bet no varēs ar dronu lidināties ar cilvēku. Es laikam ņemšu pieredzi no okeāna tiem piedzīvojumiem un nekāpšu tādā iekšā. Nu, protams, it kā jau testi ir esot bijuši ļoti daudzi un tās aparatūra tehnika ir atstrādāt, bet nu jā. Gan jau kāds rezerves izpletnis jau arī viņiem ir, jo droniem nu, arī ir pieejami izpletņi, vai ne? Jā, tur, teiksim, var nopirkt tiem pašiem DJI droniem piekabināms izpletnīs, kur, teiksim, kaut kādā
avārijas gadījumā vai kā, vai vienkārši kāds alternatīvas nosēdināšanas veids. Mm. Ok, tad mēs arī dronu varam apkārt ar visu, kas ir nepieciešams, jā? Es domāju, ka tur nav problēma, jā. Nu, skaidrs. Kaut ko par droniem esam noskaidrojuši. Manuprāt, ir jāsāk ar to, ka jāpinteresējas, kur un kā, lai mēs būtu droši. Noteikti pērkot dronu jāizmanto ir apdrošināšana, jo Edžis piemērs labi parādīja, kad nelaimes gadījumus varam atrisināt. Nu un tad ko? Nu tiekamies kur? Gaisā, mežā vai koku galotnēs? Es domāju, tiekamies vien mežā. Ok. Visu labu.